Pulkstenis ir tikai 10 no rīta un man jau ir slapja muguri, jo mēs esam visi sapakojušies, gatavi doties tālāk. Ja visu pareizi saliek, tad katrai lietai ir sava vieta. Un var pat aiztaisīt tā, ka izskatās pēc parasti pilsētnieku mašīnas, nevis pēc ceļotājiem. Šodien mēs dodamies prom no Melnkalnes. Mūsu 2 nedēļas šeit ir pagājušas, bet ar to vēl nekas nav beidzies. Mums ir priekšā vēl diezgan daudz laika līdz pat mēneša beigām, kur mēs ceļosim cauri Horvātijai un Slovenijai. Vienmēr aizmirstās vai Kijā vai Nijā. Dosimies ceļā, brauksim un skatīsimies, ko mums tālāk sagaida mūsu piedzīvojumi. Šoreiz mūsu Herceg-Novi vizīte sanāk stipri īsi, jo mums šodien ļoti daudz kas vēl jāpaspēj. Un tad Herceg-Novi mums iekrīt tikai pa ceļam, kā pēdējā pieturvieta, pirms mēs dodamies prom no Montenegro pavisam. Bet vismaz kaut nedaudz esam redzējuši. Stāsts par Herceg-Novi bija tāds, ka šī esot viena no jaunākajām pilsētiņām. Joprojām šeit var redzēt itāļu ietekmi ar dakstiņu jumtiem un akmeņu mūriem. Tātad itāļi savu darbiņu ir izdarījuši labi. Arī šajā, kaut arī diezgan jaunā pilsētā, bet redzējām ļoti mazi. Atkal un atkal tas viss prasāts pēc tā, lai mēs atgrieztos vēl un lai šī nebūtu mūsu pēdējā reize Montenegro. Tur tajā pusē aiz manis ir Rouz, kur mēs bijām iepriekš, un tur tas tālākais gabaliņš, tā jau ir Horvātija. Uz turien mēs tagad dodamies. Mēs jau kādas 10 minūtes esam iesprūduši uz Melnkalnes robežas. Negrib viņi mūs laist ārā. Tā kā laist vaļā, laist prom. Mēs laikam viņiem pietrūkām tikpat ļoti, kā viņi mums jau sāka pietrūkt. Šorīt izbraucot no naktsmājām, labi, ka bija brilles, jo savādāk būtu jāstāsta, kāpēc ir slapjas acis. Tiešām bija tāda melanholiska sajūta, neteikt vairāk. Mēs esam ieradušies savās nākamajās naktsmājās. Labi, ka tikai uz vienu nakti. Reāli labi. Tante lauzītā angļu valodā paņēma manu pasu un aizgāja. Viņa jau pirmkārt bija pārsteigta par to, ka mēs esam 3. Es viņai rādu, ka viss ir rakstīts, viss ir čista, 3 cilvēki. Bet viņa aizgāja ar vīru skaidroties ar visu manu pasi. Es šobrīd varu just, kā viņa lēni zog manu identitāti droši vien. Skaidrs ir tas, ka arī naktī čurāt nevarēs iet. Vai arī pa maz šķirbiņai tas lietu darīt. Jo mēģināt atvērt durvis vairāk vaļā. Pamodīsies ne tikai mana ģimene, bet visi pārējā māja. Man ir radies viedoklis par šo dzīvokli. Vai viņš ikdienā tiek lietots, lai filmētu šausmu filmas, un vienkārši sagadījās tā, ka ir brīvs, un tad mēs varam šeit palikt. Vai arī viņi vienkārši uz kādiem 40 gadiem bija pazaudējuši atslēgu. Vispār aizmirstuši, ka viņiem ir šis dzīvoklis, jo mums ir kasešu deka, mums ir liels televizors, nevis liels tā kā platekrāni, bet liels tā kā resns televizors. Mums ir leduskapis, jūs dzirdat fonā, ja? Un leduskapim durvis ir tādas, kad naktī stabili neviens nezak ēdienu, jo visu varēs dzirdēt, ja kāds ir pēc ēdienu. Un tieši tāpat arī apģērbties un aizbēgt. Šeit nav iespējams. Ja mēs uz šo skatāmies, kā šī ir izdzīvošanas spēle vai breakout rooms, kurā mums ir jāpaliek dzīvē līdz rītam, tad varbūt, ka vairs nav tik traki. Es tāpēc domāju, ka viņi reāli vakardien atrada atslēgu šeit istabai. Bija aizmirsuši kopš 90. stabili. Kopš Tito laikiem. Mēs pa viņu stāstīsim tālāk. Kopš Jugoslāvijas.
tas bija, viņš jau bija ieslēgts. Ja nu mēs 30 gadus stāvēs ieslēgts radio. Tūneru. Neiet uz tūneru, nevar uzlikt. Open, close. Te ir iesprūdus papīrs, tas visdrīzāk neiet. Tās 100 punkti ir Dienvidslāvu, tie dināri. Šis ir no tiem laikiem iespējams. Lampiņa deg reāli, viņam jāiet. Viņš ir noputējis. Protams, pa 30 gadiem, kas nebūtu noputējis. Mums ir signāls. Mums ir atbilstošs soundtracks šim te dzīvoklim. Es domāju, ka šim radio ir īpaša spēja. Viņš ir tā kā radio un laika mašīna divu vienā. Viņš pieslēdzās radiostacijai, kas skanēja Jugoslāvijas laikā. Un viņš pārraida to 2022. gadā. Jūs zināt, kā ir smalkos viesnīcās? Viesnīcas ir aprīkotas ar seifu. Mums arī ir seifs. Kāpēc seifs? Tāpēc, ka viņā nevar tikt iekšā. Seifam taču ir funkcija tāda, ka tu nevar viņā tikt iekšā. Es domāju, ka dzīvokli šo te pēdējo lietošanu mēs varam diezgan precīzi datēt ar 89. gada decembri. Kāpēc? Tāpēc, ka mums joprojām ir Ziemassvētku dekorācijas. Mēs vēl paskatījāmies listingu Airbnb. Tur ir rakstīts dzīvoklis, vienistabas dzīvoklis ar skatu uz jūru. Tā tūlīt parādīšu savu terasīti un skatu uz jūru. Un reku tur ir mūsu skats uz jūru. Tas nav piļknābs, bet tas ir cik maziņš šauriņš mums ir skats uz jūru. Tā tanti, kas nāca mūs laist iekšā, bišķi smažoja pēc alkohola. Es domāju, ja mans Airbnb skatītos šitā, man ar laikam vajadzētu drosmei ieņemt katru reizi, kad es ielaižu kādu viesi tur. Reāli šonakt jāguļ mašīnā, jo no mašīnas ir tāds skats, kā bija radīts par šo vietu. Ir pienācis laiks nedaudz parunāt par vēsturi. Dienvidslāvijas karā šo vietu bombardēja un sašāva Kupārī sabombardētie hoteļi.